Esiet sveicināti, darbie skatītāji! Redzījums jautājums jūsu ekrānos. Šodien mūsu viesis ir džez muziķis Denis Paškevits. Sveiks, Denis! Sveiki! Paldies, ka atnāci! Paldies, ka uzveikti! Džez muziķis, tas ir pareizi teikt. Es zinu tā, ka ir nopietnējiem klasiskajā muzikā izpildītāji un komponisti. Tad pie mums ir tā, ka runā par tā kā, elektronisko muziku, piemēram, tad ir savu ziņas par elektroniskās muzikas producents. Ja, ne komponists vai kaut kā. Ja. Džess, es saprotu, es runāju kaut kad arī intervijā ar Bokumu, jā, un Latvijas rokmūziķu asociācija, viņš stāstīja, ka mums interesanti, mums likumdošanā ir kaut kāda fiksēta, laikam, kāda ir estrādes un kaut kāda liriskā vai kāda mūzika, tad ir klasiskā, un laikam džess ir pieminēts kāds ir žanrs, un tad pārējais viss ir kaut kāda, nu, tur, uz kuru pusi piekritīgāk, jā. Nav profesija klasifikātorā. Nenopietnās mūzikas izpildītājs un producētājs. Jā. Nu, arī elektroniskā mūzikā, ar kuras nodarbojos, gribas vairāk teikt, nevis sound dizainers, jau skaņas producents, bet skaņas mākslinieks. Skaņradis. Skaņradis, jā. Cilvēks, kas nodarbojas ar skaņu, ar bildi skaņas. Nu, saka, tuši gaisa mākslinieks. Jā. Jā. Nu, par džezu runājot, džezs ir tik ļoti liels jēdziens, ka tajā var iekļaut ļoti daudz. Tāpēc, tad, kad tu saki un saproti, ko tu saki ar vārdu džeza mūziķis, tajā ir iekļauts gan pedagogs, gan komponists, gan producents, gan aranžētājs. Atsevišķos gadījumos arī instrumentālists, cilvēks, kurš instrumentē orķestriem, lielām grupām vai mazām sadala grupām. Sadala pa mūziķis. Nu, vēl ir virknējums ar tu vārdiem, noc, ko tu var pazīst, vai es pazīstu? Nē, nu labi, tas tās muļķīgs jautājums. Zin kā, ja nu, tu esi arī DJs, zin kā, ir ļoti daudz DJ, kuri, kā saka, nu, gadīs ir DJ un viss, ja? Jā, ir sociumā cilvēki, kas sauc sev par DJ'iem. Ir tiešām DJ, kuri izprot lietas būtību, kas saprot instrumentu, uz kuru viņi spēlē. Tehnoloģiju, bet arī saprot mūziku, kuru viņi spēlē. Tas ir liels atšķirīgs. Varbūt ļoti labs selektors vai šis te, nu, kas mūzikas izvēlētājs. Jā, par tas, par ko tu runā, tas ir tāds kā aizbergs. Un tas, ko sabiedrība pa lielam redz neiedziļinoties, tā ir tikai virsotnīte. Un lai būtu īsts cilvēks, ir jāredz tas, kas ir zemūdens. Un tad, nu, mēs mēram to zemūdens pasauli. Mākslā, nu, mūziku arī uzskatīsim kā mākslas veidu. Nu, ir modas tendences un ir kaut kādi tur uzplūdi, atplūdi, bet ir, nu, saglabājās laik tas moments, ka ja cilvēks laiž to visu patiesi personīgi caur saviem pārdzīvojumiem, nesamudrīti vai neuzkonstruēti, tad parasti to jūt arī klausītājs, skatītājs auditorija, tas nostrādā, tas rezonē, un ar to tas atšķirās no tādas. Nu, man patīk šis piemērs mūsdienu laikmetīgās mākslas aktiem, ja, kur, teiksim, kurators izvadā interesantu grupu un parāda, kur bija iecerēts mākslas darbs un izstāsta apstākļus, un iemesls, kāpēc tas nevarēja notikt. Ja, un, nu, šis te, kad aprakstā mākslas darbs sākās un arī beidzās. Ja. Mūzika, mēs ar vakardienas viesi Andru Dzenīti runājām par to, ka, laikam, vienīgais no mākslas veidiem, kurā nav vēstījums ne tēlos, ne tekstuāli uztveram izteikts, bet saprot cilvēku vai, nu, jūt. Ja. Kaut arī, nu, tur nevar pateikt, par ko bija šis skaņdarbs. Nu, kas tā par improvizāciju? Par tēmu. Improvizācija par tēmu. Jā, improvizācija par tēmu. Vai kāds programmatisks skaņdarbs, ka tu esi iecerējis kaut ko attēlot. Ar sākumu, iztirzājumu, katarsi. Un... Šobrīd par saviem audzēkņiem arī tieši esam tādā procesā, kad mācamies spēlēt atvērtu improvizācijas mūziku. Spēlēt to, ko tautā sauc par free jazzu. To, ko Latvijā uztver par kakofoniju. Vai... Nu, trokšņājums, jā? Jā, tā kā... un tas tā tēma, šobrīd, šī brīža apmācības tēma ir tomēr strādāt ar iekšējām vizualizācijām un šo te vizualizāciju iznešam līdz klausītājiem. Sākot vispirms priekš sevis, tuvākais klausītājs mūziķis, otrs, kas ar tevīm ir kopā. Saruna. Jā, un tad iznest līdz
klausītājiem. Es tā kā iegriežu ar mani, operatoru tevi, iegriežu, un huu, laižam iekšā pūlī. Nu, redz, tu lieliski saproti, par ko es runāju. Tā kā. Jā, es esmu dzirdējis par, nu, pat no pašu pārstāvju stāstītāk par Āfrikas tradīcijām, kuri, nu, tad, teiksim, Ganā esot tur pārdesmit ciltis, kaut kā lielākā, pārdesmit mazākas, bet, nu, katrai sava valoda un sava tradīcija, savas virsaides, savas šamanis, bez maz vai. Un, bet tāpēc laikā viņi no kaut 2-3 gadu vecuma spēj dejot, un viņiem visi bungo, un viņi var satiekoties. Jebkurš vecākais un jaunākais cilts pārstāvis var ar bungām vai ar deju izstāstīt, nu kā kādreiz, nu tā kā bitīte, atlido atpakaļ un rāda, kur viņa bijusi un kas tur bija, kā atrast tur to puķu lauku. Un tā mūzika, bez vārdu, mūzika kā valoda bez vārdiem. Tā ir valoda, tie ir vārdi. Akustiskā mūzika ir, jebkura mūzika, tie ir vārdi. Man patīk ja tā tēma. Ja šai mūzikai ir secīgums, ja viņai ir vēsturi. Ja kārtība tā jā, kā iekšē. Jā, tā ir valoda. Masa valoda Dienvidā Afrikā, tā tie klikšķu valoda. Viņi tik daudz ko... Un dūmi. Nu, ar mēli, ar mēli, ar kaklu viņi runā. Ne mums saprotamās zilbēs. Ja mēs runājam par... Es paturpināšu to tā. Jā. Mēs runājam par valodu džezā. Tad ir, pieņemsim, hardbopa valoda, bebopa valoda, ir dažādi avangarda valodas paveidi, ja? Ir svinga valoda, kā mūziķi savstarpēji sarunājās. Ja tu esi bopers, es momentāli varēšu definēt, ko īsti tu spēlē, saki, kā tu vedīsi frāzi, kur mums būs katars un kā viss tas notiksies. Nu, līdzīgi, kad tu satiesi cilvēku uz ielas, viņš vai uniformā, jā. Vai viņš ir... nu, hipiju biksēs, jā, vai, jā. Nu, tā kā, taisnība, ir tāda rāmīša drusciņa, tā kā. Mm-hmm. Un es tā visu ir vēl cilvēks, tā kā, jā. Frīdžes, man tā lapa tiks iedomāties, ka ir, nu, ka ņem šos te visus arī tos stereotipus vai tās, mm-hmm. nu, frēmus, rāmīšas, un atbrīvējās, vai, nu, teiksim, iet aiz tiem. Mm-hmm. Man ir labs draugs, ir Rihards Endriksons, kas darbojas skaļu mežā, mm-hmm. un, nu, viņi tur mēģina selekcionēt dažādus tos jā. Mūzikas virziens, bet, nu, tas, ko viņš saprota free jazzu, man ir jāatzīst, kad es kaut arī dažādu mūziku klausies visu dzīves garumā, man brīžam ir jāpieliek, tā kā saka, pūles vispār to klausīties, ja? Nu, šis te mākslaps vai skaņu darbs kā nērtība, kas, nu, protams, ideāli gadījumā ved, ir dinamika kaut kāda ir attīstība un tas pārdzīvojums. Man tā kā pēc ļoti labas filmas, izejot ārā, ja pajautā, nu, kā bija, uzreiz nevar pateikt, kā, jā, nu, super, viss kārtībā, tur sākums beigas sakrīt, viss labi, ja. Nu, tā, nu, tur, nezinu, un parasti nosēžās vēl kaut kādu laiciņu, un tā sajūta nav vienmēr viennozīmīgi pozitīvas vai pacilājošas, ja, bet tās pārmaiņas vai tas līdzpārdzīvojums notiek, un kā ir to mūziku, ar to sarunu, es domāju, nevis izpildītāji, bet tieši ar klausītājiem un to. Nu, jā, man liekas, ka mēs bieži vien dzīvojam duālā pasaulē, ka mēs mūziķi spēlējamies ar formulām, idejām, filozofiju un iesvaidīties savā starpā. Jā, tieši tā. Un mēs ģenerējam idejas apmācības procesā, jo tomēr tas ir liels process daudz gadu garumā, ja pa īstam tu spēlē. Arī es nerunāju pat no skatītāju, klausītāju, producentu pasākumu perspektīvas, bet no mūziķu perspektīvas. Neviens īsti nezin, kam ir jāiet caur mūziķim, lai viņš varētu spēlēt tieši tā, kā viņš spēlē. Tad tas ir tā viena pasaule, un tās ir zināšanas, un enerģija, un praktizēšana, reliģijas praktizēšana, savas reliģijas. Un tad ir tā pasaule, par kuru tu runā, kas ir klausītājs. Un tā ir tā vieta, kurā viņš ir saņēmis to hitu. Un vai tas būs vienmēr pozitīvi? Tam nav jābūt pozitīvi. Tas var vest tevi, tas ir ceļš. Tas tevi ved. Tālāk. Spēru solīt ir, jā. Pamats nav pamatu, ceru otru jā. Solīt, jā, un taustoši. Un atkal es atkārtošu, ka pa džezu mūziku, ja mēs runājam, tad tas ir milzīgs jēdziens, arī avangards ir liels jēdziens. Ir ļoti daudz paveidi tam, un ir arī tehnoloģijas, kā tu trenē šo te improvizācijas, jeb kompozīcijas momentā, kompozīcijas veidu, un tur ir vesels secīgums darbību, dzīves, sadarbības. Jā. Un tad tu kā klausītājs tajā nonāc visā. Un tu izēj no koncerta un pasaka, ai, tas bija labs koncerts, vai tas nebija labs koncerts. Jā, es mēs tam sūtu. Tieši tā. Un
To tu pateici. Jā, nu, piedošana man drīkst. Džess man asociējās arī ar to nu, tā kā kultūrvēstures posmu, kas bija tā kā, nu, starta placis tam, ko mēs šodien pazīstam ar nu, visu spektru modernu estrādes, modernu elektronisku avangardu izklaides un vēl kādu mūziku. Ja? Nu, tas kaut kādu pagājušā gadsimta, nu, 20. Gadu acīm redzot. Ja? Un bija blues, bija džess. Ja? Tas stereotips tāds kā blues, tā kā, nu, tas kvadrās tāds vienkāršāks, vairāk daumtoris, vairāk pie zemes. Un, it kā tāpat no melnādāja, no vides, no viņu tās kultūras sajaukuma ar jaunajā pieredzi, jaunajā pasaulē. Bet, nu, tas viens. Un otrs, šis džeza elements, kurš ir vairāk tā kā uz nu, nas lokāliem, uz spozmi, uz draivu, tā enerģija ir tāda šampāniskāka, nu, vairāk uz to, kas saistās ar izklaidi. Nu, viens tā kā ar iekšējām sāpēm un tā, ne? Ko tu saki vispār par to stāstu, nu, no kurienes tas viss izriet? Tas nav tā kā gluži par regēju runājot, kad ska un rokstadī nāk no tās skaņas, kad vergiem soļojot žvadz ķēdes pie kājā un tur tā sinkope, ja? Bet, bet nu, nu, kaut kādā mērā tas ir nācis no tās krustāva Toma Būdas un džeza enerģija vai džeza gars, ja var runāt par garu. Jā, jo interesanti, ka Miles Davis, ja tu iedomājies vārdu Miles Davis, tev nav nemazāko šaubu, ka tu runā šī brīdī par džeza ikonu. Viņš teica, ka nesauciet man mūziku par džezu. Nav džeza. Džezs ir evolucionējis dažādi, un arī šeit, šodien Latvijā, mēs redzam posts, savienības paliekas un, diemžēl, posts savienības Big paliekas. Bigbandus, Dixielandus. Zini, ko mēs redzam? Mēs redzam restorānu kultūru. Un tas ir, kur mēs... Izklēdus fonu mūziku? Jā. Un tas ir mans lielākais sapnis iedēstīt manos cilvēkos šo te spēju atpazīt, kur tad ir šis te restorāns un kur viņa nav. Un dzīvot šajā tā mūzikas pusē, kurš nav restorāns un tā nav izklēdus industrija tik daudz, cik tomēr tā ir iekšējais pasaules un mākslinieciska industrija un īstā industrija, nevis liku un feiku pasauli. Bet tādā, saucamā, populārā mūzika ir aizgājusi ļoti tālu tajā virzienā, kur tik producēts, jā, ir zināms, kas ir baidzīgs, kas strādās, nu tā tagad mūsdienās pat no filmas tā Hollywood, es to saviek visu. Šo te restorānu kultūru es atstāju studentu treniņu nometnē. Kā uzdevumi? Bēdīgi ir tas, ka tajā pašā vietā uzkarās jau nopietnāki cilvēki. Vai tas ir sociāla stāvokļa pēc vai mentāla trūkuma pēc. Tas ir tas bēdīgākais. Gribētu aizvest šos cilvēkus dziļumā. Bet katram ir savs. Ja mēs runājam vēsturiski par džeza attīstību, jā, blues viennozīmīgi, bet neaizmirsti par ķīniešu influenci, japāņu influenci, īru influenci. Ja mēs runājam par pentatoniku kā tādu, kur tu uzreiz dzirdot īru tautas mūziku, tu dzirdi, arī kur ir pentatonika. Bet padomā pats, tas ir tas pats blues, tikai citā perspektīvā. Kā viss notika? Notika tāpēc, ka bija tirzniecība, notika tāpēc, ka kuģi ceļi. Jā, notika ceļojumi, notika informācijas aprita, apmaiņa, pareizi. Tālas svešas zemes, neredzētu brīnumu. Džess no afroamerikāņu kultūras pēkšņi kļuva arī par balto cilvēku kultūru. Izrādās, ka īstenībā nevis tikai afroamerikāņu kultūra, bet tas bija blendings, jeb kopdarbība, kopevolūcija. Jā, sevišķi ņemti, nestrādāja. Jā, jā, un tā bija kopevolūcija. Ja mēs runājam par bībopēru, tas bija protests. Afroamerikāņu mūziķi, Charlie Parkes, Dizzy Gillespie. Un vēl plejādi ar cilvēkiem viņi sāka pirmkārt pierādīt, ka viņi var spēlēt tehniski, augstvērtīgi, gudri. Viņi pacēla visus skaņdarbu tempus ļoti augstā līmenī, kas bija tehniski grūti, grūti izdejojami. Bet tas bija sprādziens, par ko tu runā. Moda. Jā. Pēc tam... Tā arī bija harmoniska attīstība. Tātad, ja tu runā par bopu kā tādu, tad tu zini, ok, harmonijā ir kaut kādi papildinājumi. Tas vairs nav blues. Blues vienmēr būs džezā, bet tas ir vairāk, ir sarežģījumi harmoniskā izpratnē.
Un tā ir, tas ir intelekts. Tā ir vispār muzikālā domāšana, kad ir harmonija šajā pasaulē, jā. Kad ir neērtība. Nu, līdzīgi tā kā, es nezinu, man salīdzināt dzīves posms ar dzemdību posmiem, kad sākumā ir saplūdums, tur jā. Es neelpoju, es neēdu, es esmu nu, bezsvara stāvoklī mammas vēderā. Līdz tas mammas vēders sāk sašaurināties, man tas komforts sāk zust, otrā fāze, trešā fāze ir tie amerikāņu kalniņi, es kaut kur. traucos, vai drīzāk netraucos, bet mēģinu, nu tā kā viss tu ir gals klāt. Un tad ir tas tš, tur pa dibenu, jā, un gaismā es pats brēcu, pats visas lietas tur tā kā daru, principā maza nāve, ir kā piedzimšana. Jā, piedzimšana, pārpušana. Un mūzika jau arī mēdz, arī nopietnā mūzika izvest klausītāju tādiem pārdzīvēm fāzēm, ja, kur ir, nu pat ir tā kā viss, viss saspīlējums, un tad ir kaut kādi ceļi, pa kuriem tas tālāk atrodas trauc to izplūšanu, ja, un Jā, mūzika nevar būt vienveidīga, tā ir valoda. Mēs runājam par to, ka tev pat intonācija mainās, kad tu runā, vai ne? Tu vēlies aiznest savu domu līdz klausītājiem. Tā ir iesaistīta melodija, harmonija, ritms. Tas viss kop darbojās. Tas ir tas, ko mēs saucam, kad tu saspied un atlaid. Un tam ir jābūt. Un ja tam nav mūzikā... Jā, pizāp tā kā. Jā, ja tev nav piano, Tev nekad nebūs forte, ja tu visu laiku bļausi, nebūs kur aiziet. Paliks lift mūzika vai kā viņi sauc. Ja? Nu jā, tāds tas stāsts ir. Un tīri teorētiski arī nu, katrs džēza paveic, jeb stils, kā viņš ir teorētiski attīstījies, viņš ir, ka mēs definējam kaut kādu stilu, tur beboks, hardbops, swing, eru vai kas, mēs runājam arī par harmonisku attīstību, par padziļinātu. Un solīti pa solīti, mēs redzam, ka jā, džēzmeņi ir pētījuši akadēmisko mūziku. Jā, džezmeņi ir iespaidojušies no Slaninska, no Slavinska, un no Ravela, un no Baha mūzikas, un tā tālāk. Bet nu vēl pirms džezi jau bija rektājumi, ja, kas ir tā kā, vispār tā kā jā. Tuvāk nu, tautas mūzikai. Tas ir tas pats sākumis, kurā brīdī tu runā par, kurā es brīdī runāju par īru mūziku, par blūzu, par Jolly Hooker. Pa cilvēkiem, kas sāka visu to, un tad jau mēs runājam par džezu, tā jau ir tāda, teiksim, formula jau parādās. Tas jau ir kaut kas tālāk. Jau konstrukts. Mm-hmm. Tas jau ir sarežģīts stāsts īstenībā. Vēl no tīmā drusku atpakaļ ir tā, nu, no kurienes nāk, es domāju, nevis galmu un tā kā mm-hmm. pasūtītā mūzika vai balles dejas, ja, kur nu, arī rituāli elementi ir, bet vēl senāk, ja, kad mūzika neizpildīja, baznīcās vai kur ir liela reverberācija, bet šķūnīšos, kā saka, klētīs skalu gaismā un kur bija šī tautas, ja rituālā garīgā mūzika. Laika, laicīgā mūzika. Jā, jā. Un tas, kas nākā, saka, no cilvēkiem, tur dienas gaitā sejot, es tur tīnu savu kamoliņu, ja nu labi, mums ar dainu mantojumu ir to it kā vieglāk identificēt ar kaut ko, bet nu kaut kas līdzīgs ir nu, visās pasaules kultūrās. Un, vai ir jūtams saikne arī ar, nu, džezā, ar to, kas nāk no tiem pirmsākumiem, kur ir šī te rituālā vai jā. Nu mūsdienās mēdz salīdzināt DJ ar kādreizējo nu šamaņa vai šī te rituāla vadītāja lomu. Pa lielam jau džēza mūzika arī sākumos bija dejojama mūzika. Un tad kad mēs runājam par hardbop atgriešanos, kas bija 50. 60. Gadi pēc bebopa, tas bija kad ja bebops bija šis tas sprādziens un tā revolūcija, ka mēs gribam parādīt jums, ka mēs varam, tad hardbops ir pēdējais dejojamais džēza virziens, kā definē Wikipēdija. Bet faktiski džēzā atgriežās blues, gospel, feels, tā sajūta, tā tie liki, kas vokāla līnija, bet tie ir instrumentālā. Nē, instrumentālā. Tieši liki, kas ir spēlēm, ko tu dzirdi gospelī vai dzirdi blūzā, saksofonisti, pianists sāk spēlēt vairāk blūzīgākas frāzes, skaidrākas tempi ir nedaudz zemāk tiek piejaukts afroamerikāņu atpakaļ. Kongas, perkusīvas, kaut kādas sajūtas, ir latin mūzikas iespaids, kas dod reāli mūzikai tādu vieglāku un pietiekamu nozīmīgu sajūtu. Tas ir hardbops. Vēlāk vieglāk bebop. Sajūta hardbops. Hardbops. Jo tas ir, vairs nav tas bebops, vai ne? Tempi ir zemāki un ir tāds kaut kāds tāds... Arī tas sadalās vairākos virzienos. Teiksim, ja mēs klausāmies John Coltrane Blue Train, vai mēs klausāmies Hank Mobley, vai mēs klausāmies Dexter Gordon, vai Herbie Hancock,
slavenais Herbie Hancock skaņdarbs ir Cantaloupe Island, Watermelon Man. Un tas ir pats sākums tam jau tas, ko mēs tā kā šodien zinām no remiksiem A3. Blue Note piekļuva arhīvam, ja? Iedomājies, mēs runājam tagad, ja, nu, es pieļauju, ka 90. Gadu bērnu vispār nezinu, par ko mēs runājām šobrīd. Ok, parunāsim pēc reklāmas pauzes. Jā, ok. Redzīmā jautājums turpinām sarunu ar džez muzeicu Denisu Paškevicu. Saksofons. Sexy phone. Es atvainojos. Nelauz. Jā, bet mēbeles. Vai var piekrist, ka domāju, ka, nu, ka tas ir ļoti neparasts un seksīgs instruments kā tāds. Man uzreiz nāk prātā Krievijas tā reklāmas uzņemtā filmas Ciļāgi par Staļina laiku, ja, un tiem tur par rock'n'roll. Bomondu, ja, un tiem, kā saka, rockabilly's ir. Ja, un kā viņi tur melnajā tirgo pirka kaut kur ievīstīs to saksofonu. Saksofons tajā laikā iemiesoja rietumu kontrkultūras visu esenci, tas nebija padomju instruments. Nē, nē, tas tiešām bija, kā man labs draugs un skolotājs bija Raimonds Robiško, tāpat Gunārs Rozenbergs, man vecākie brāļi. Viņi vienmēr teica, ka tu ir grētni saksofoni, tad ir roģina produkts. Tad, kas spēlē saksofonu, tas arī dzimteni nodos, pārdos. Un šie cilvēki patiešām zina, ko nozīmē protests restorānā. Jo pat Vladimirs Kalpakovs, kurš bija arī mans skolotājs, viņš strādāja restorānā un spēlēja pēc iespējas vairāk hardbopu, bebopu, Coltrane, pēc iespējas. Un, godīgi sakot, tā laika bandīti klausījās ļoti kvalitatīvu džeza mūziku, bieži vien. Paši neatapdami. Jā, un tas ir tas stāsts, un tas bija viņa protests. Šodien mēs vispār nezinām, kas tāds ir. Mēs dzīvojam pilnīgi citā pasaulē, mēs dzīvojam brīvā pasaulē, vai mēs to novērtējam, tas ir cits jautājums. Nu tā, kad ir bijuši nu, tā kā atļautais, neatļautais, ļoti skaidri, un tad ir kaut kāda zemteksta vai kaut kāda sānceļa, līdz tam, ka ir nu, viss tik atvērts, ka viss kļūst par, no, par troksni un sacensību par to, kurš kura acu kontaktu ilgāk noturēs, jo tas ir mūsdienu valota. Ja? Jā, tā ir. Un arī šodien mēs varam dzirdēt jaunāka gājuma džeza mūziķi, kuriem nosaucot 5-6 džeza standartus, viņi teiks, ka viņi nezin šādas kompozīcijas. Tai pašā laikā, sociumā, viņi tiks glorificēti. Kā, viņi reprezentēs tā kā džeza mūziķi, kā zvaigznes. Spēlēs ar lielākiem, mazākiem sastāviem, prese par viņiem runās. Balsoties uz ko? Ja mēs sekli skatāmies uz aizbergu virsotnīti, ir kolosāls improvizācijas, jā, ir manierīgums, bet nav sakņu. Un tas ir tas, ko tu gadu garumā krāji un zināšanas. Džess ir kaut kādā mērā, nu, pamatā arī hip-hop kultūrā ļoti daudz, no tā, ko mūsdienās saprot ar popkultūru vai šo te estrādes izklaides žanru. Un, pirms reklāmas pauzes pieminēja Asri un šis interesantais stāsts par nu, leģendāro izdevniecību Blue Note Records, kas, kā saka, atvēra savus arhīvus, padarījums pieejamus jaunajai tehnoloģijai vai nu, šai te samplēšanas, miksēšanas pieejai, kas nu, jau mums vairs nevien nepārsteidz, ja, bet sākumā tas bija kaut kas pilnīgi cits. Jā, jā, viņi sāk spēlēties ar uguni, jo tas ir reputācijas jautājums. Džeza pasaulē vispār reputācijai ir milzīga nozīme. Pareizi tu saki, tā ir vēsturiska rekord kompānija, Blue Note Records. Lai gan es tagad domāju, ja mēs runājam par Hardbop un Herbie Hancock, tad Herbijs bija ļoti jauniņš, tāpat kā Joe Hendersons. Tajos laikos, kad viņi sāk izdot viņu Hardbop, tā jau faktiski bija tāda dejojama mūzika. Tas pats, ko A3 izdarīja ar Blue Note vēlāk. Savu laiku tas bija radio saistīts. Radio izplatība bija veids arī, ka šo te... Tā kā šī ziņā Blue Note tā spēja redzēt tālāk. Ir argumenti. Tradīciju jā, to var teikt, ka tas bija tradīcijas turpinājums. Vēl pāris ieraksti, kas man ļoti iespaidoja, piemēram, no Blue Note bija tāda kaut kāda drumambeisa parādīšanas, Black Dahlia, Bobs Beldens, Tims Hagans, kuru mēs pirms diviem gadiem nospēlējām kolosālu koncertu, trompetists un Grammy nominanti. Tad, kad Blue Note šo te ierakstu izdevu, tas bija tajā brīdī kaut kas ļoti, ļoti rītdienai. Rītdienas garšu
bēsmi kaut kā. Tā kā jā, kaut kādā ziņā nestoties uz to viņu klasisko stāstu, viņiem ir vienmēr bijis kaut providence uz priekšu, uz priekšu. Arī jāstrīd. Jautājums mūžīgais par to, vai instrumentāla mūzika vai tomēr vokāli. Es te nerunāju par miksēto mūziku ar sampliem. Es saprotu, ko tu domā. Jā, man jau, protams, patīk sieviešu vokāli, tāds zemi aizsmakuši. Bet ir jāatzīst, ka ne tikai džez, vispār mūzikā, bieži vien tā kāda mūzika ir ģeniāla, bet viņu var sabojāt brīdī, pieliekot vokālu. Jo tur ir gan teksts, ja, tad vēl viena plāksne pieslēdzās, gan arī šī ļoti individuālā vienmēr, nu, tā skanējums. Ja, tas arī nu, kā instrumentam ir individuāls skanējums, bet tomēr nu, tas uzreiz iedod kaut kādu citu to, kas var, nu, kā mākslas darbā, ja pieliek pēdējo štrihu, tas varbūt pat daudz un ir sabaitāts. Lūk, te ir samaitāts, nesamaitāts, tas ir liels gaumes. Nekā par daudz, es domāju, pārsāt samaitināt, tagad sabojās. Jā, jā. Nu, nepabeigtība, jā. Viņai ir jābūt, lai tu vari uztvert to. Tad, kad es domāju par saksofonu, kā tu teici, tad es noteikti saku, ka mēs tomēr ņemam, kad saksofons parādījās, tas bija kā balss turpinājums. Mēs cenšamies kaut kā runāt caur instrumentu. Un arī es cenšos runāt caur instrumentu, es nemāk dziedāt, bet dziedāšana bez vārdiem, tā kā, bet modulēšana līdzīga. Tāpat kā dziedāšana sketā, kas ir pilnīgi normāla džeza parādība, džeza vokālista improvizācijas parādība, viņa ir runāšana no baznīcas viedokļa saucamā ksenoglasija, kas ir mēlēs. Mēlēšana, jā. Valodā. Un valodās runājot. Un tas ir apustu. Tas ir stāvoklis, tas ir īpašs transa vai pārņemtības stāvoklis. Un arī informācijas nodošanas veids. Pašam nevienmēr to translēja saprotu. Jā. Teiksim, man iet cauri, es tā kā mēdīs kaut ko. Jā. Nu, ar laiku tas ir piesiets pie harmonijas, pie līnijām, pie frāzēm. Jā, pie konkrētām frāžu attīstībām, jo es atgādinu, ka džesa tomēr tā ir kompozīcija uz vietas. Tur ir kārtība kaut kāda. Tur ir kārtība, un tas nav vienkārši šis momentums. Un tas grūtākais ir to apvienot, lai tava mūzika nav tikai no intelekta, bet lai viņa arī ir no gara. Un tas ir tas, pie kā visu mūžu mēs strādājam. Tu esi garstāvoklī vai ne? Labs vārds latviešu valodā garstāvoklis. Tas ir kā mani pārņem kaut kāds gars, un es iet tā garstāvoklī, un es tagad esmu dusmīgs vai apcerīgs vēl kaut kas. Vai tava garstāvoklis? Jā, mans gars. Tautas gars. Varbūt. Prieka gars un mēt gars, jā. Vēl ir tas ar džezu, ka ir, piemēram, nu, atzari, kas ir interesanti, tumšais džezs. Tāds pavisam lēns. Noir vai Doom džez, ja, tas man liekas ir kaut kāda tāda vesela kultūra asociējama ar Badalamenti mūziku līdz filmām, ja, bet tur ir ļoti daudz līdzīgu. Un vēl ir tas virziens, kas ir John Zorns, laikam pareizi sauc, nevis Zorns, kā saka vācieši, ja, kur ir it kā arī ļoti eklektiski saplūst dažādi žānri un tā tā, bet viņš arī, nu, var teikt, pārstāv leģit džeza attīstīt mūsdienās. John Zorns ir viennozīmīgi masādas artists, un tā, tas ir cienāms flanks, un tā ir revolūcija avangarda attīstībā. Un par to es teiktu, ka var runāt tikai cilvēki, kas ir tajā mūzikas pasaulē, kas ir spēlējuši, kas ir stāvējuši un pārņēmuši vai dalījušies. Klausītājs var pārdzīvot to tikai. Bet krieviem tāds vārds atašģistvļieņi. Ka tu tā kā blendējies kopā, to, ka tavs garas stāvoklis ir saistīts. Pārkausēšana tagad. Jā, tā kā tas ir tās. Un tas džezās, cap citu, ir viens no svarīgākajiem informācijas un pāraukšanas. Tā kā īsts, nu neīsts. Jā, tās iesvētīšanas momentiem. Jā, īsts, neīsts. Tieši tā. Kokā vai ne pie koka piepotēts vai iepotēts vai esi vispār. Un tas ir, jā, East Coast, West Coast. Hip-hop kultūrā, soul mūzikas kultūrā, džeza kultūrā. Vienmēr ir un būs. Kalifornija vai skarbums. Un tad nu, mēs ejam dziļāk un dziļāk un dziļāk. Jā. Un nevis ziemeļu un dienvidu, ja? Nē. Ļenci pret šitiem tādiem zombijiem. Nē. Es domāju, tos funk adepts, ja? Jā. Nē, filma Blues Brothers otrā spēlējās. Tas ir akal rockabilly, jā. Bet East Coast, West Coast un vēl daži vēl ir dzīvi.
un tā ir tā redz tā. Jūs zināt Paul Desmond vai ne? Jūs zināt slaveno Take 5. Jā, tas viss ir chills. Un New York tas ir. Jā. Tas ir Hermanns Hesse, viņam tas slavenais gabals Steppenwolf, nu Steps Vilks. Tur ir, nu iebadā šis te kaut kados, tās tā kā nīgrais, ļoti intelektuālais, jā, tā kā individuālists. Nonāk kontrastā vai nu konfrontējās ar kaut pilnīgi citu pasauli, ja ieiet tur kaut kādā sētā, kur ieiet tikai prātā jukušie, maģiskais teātris, satiek jauniešus kaut kādus, vispār kaut kāds brazīļs, viss kaut kāda jauna meitene īsiem matiem. Es saprotu, man lasot, nu radās sajūta, ka viņš tā kā tika exposed, tā kā viņš tika eksponēts, tika saskārās ar kaut ko pilnīgi citu, tas bija, nu, Česis tajā brīdī droši vien, ja? Vai šī te, nu, reizē gan lokāla kultūra, bet reizē arī kaut kas vairāk. Kaut kas, kur tur, man liekas, finālā bija aina, kur viņš par to gaiteni staigā, virina tās durvis uz savas dzīves dažādām situācijām. Situācijā, un beigās gaiteni galā satiek savu augstā Mozartu, kurš sēž bez parūkas, klausās bļarkšķošu tranzistoru un smējās šausmīgi tādos skaļiem smiekliem. Ja? Un tā doma, kāda jēga tev dzīvo savu dzīvi, vienalga, nu dzīvoja tur taisa to pašnām vienalga, ko, bet nu, un viņš, nē, viņš kaut ko ir palaidis garām, viņam ir jāatgriežās un vēlreiz jāmeklē izeju tur, kur ir tie smiekli. Kas tie ir tie smiekli? Nu, tā ir dzīvība. Tas ir dzīvības gars. Pretēji sastīgumam tā kā, tas ir dzīvība, tā ir kustība. Tā ir kustība. Tāpēc Džess ir bijis, komentējot arī, ka Džess ir vienmēr bijis ar ielu draudzībā. Tas nav, nestoties uz to, ka džeza mūzika šobrīd ir iespējama uz lielām skatuvēm, ir iespējama koncertzālēs, ir iespējama gan drīz klasiskā vidē, bet īstā džezā vienmēr būs iela. Tāpēc tu redzēsi džeza mūziķi, Grammy cilvēku vai ne Grammy džeza klubā, un tu redzēsi viņu tūkstošus cilvēku priekšā. Un tu redzēsi arī kaut kādā dzīves posmā viņa pedagoģijā. Tā ir vienkārši ja kaut ko iegūs, apgūs, tad ir jānodo tālāk. Tas ir tā kā nu, pienākums kārtība. Ja? Jā, tā ir mūsu sūtība. Un tikai ļoti neapdāvināts džeza mūziķis nekad nebūs saskāries ar pedagoģiju. Tā ir. Ko tu vēl dari pašlaik bez pedagoģijas? Covid ir kaut kādas korekcijas ienesis, koncerti notiek, par nākotnes skaidrības nav nevienam. Ticīgi cilvēki, kā saka, gavilēni ceļās kājās un atver sirdis debesīm, ja? Cilvēki, kur, kā saka, kā tur kādreiz skaidroja attīstis, atšķirās no ticīgi cilvēki to, ka, kamēr labi, visiem visi ir labi. Ja? Tā, ka pēkšņi ir veselības problēmas, pēkšņi katastrofa, paliek viens, vēl kaut kas šitas te bādzes lūst, ja? Tad, nu, tajā brīdī atšķirības parādās. Vienam ir tā kā, nu, viss, otram vēl ir cerība. Jā, ir ticība, ir, protams, ticība, un mēs ticīgi cilvēki dzīvojam iekšu debesīm. Jā, ja mēs šeit arī dzīvojam tādā stāvoklī. Attiecīgi resursi mums ir un būs. Nu, pat apglabāju savu mammu, bet neapglabāju, jo viņa ir debesīs. Un tā ir mana sajūta, tas ir mans statement. Atvadījies līdz, jā, līdz vēlākam. Jā. Un tā es dzīvoju, un tā es spēlēju, un tā es arī spēlēšu. Jo izmisumam, lai arī cik tu izmisums būtu tev klāt, viņš kaut kā reaģē, viņš palīdz kaut kādā ziņā. Tu kas ko kaut ko ģenerē, jā. Ko tu ģenerē, tas ir jautājums. Bet tomēr tu esi apkamts, sakopts, samīļots un sakārtots. Tas ir jādzīvo. Tā ir jādzīvo ticīgam cilvēkam. Tā ir ticība. Pārliecība par neredzamām lietām. Nāk pārbaudījumi. Protams, tas ir normāli. Bet pārbaudījums viņš jau ir... Nu... Vai es sajūtu, ka, nu, ka tas ir... Uz visiem laikiem? Ne jau, ka tagad varētu to atslāpt un sašļukt, ja, bet tā ziņā, vai, tu dari vai savu tas, kas ir jau jā. Tur, vai viņš jau ir tur, vai viņam ir atkal un atkal jācenšās tur nonākt un palikt, kā saka, nedēļas balsojums, jā? Nē, mans draugs, es vienmēr esmu to teicis, ka ir tikai viena pārē. Vai nu krūstu vienā pusē, vai nu otrā. Nav staigāšana turp šurp. Un tas, man liekas, lielākais mīts, par ko cilvēki grib runāt. Vai nu viņi ir baiļu vadīti. Kontrols vadīt vai neziņas. Esot tā, ka tā, nu, smiekli,
kaut kā atkal fizioloģiski korelē ar baļu sajūtu. Smiekli esot ar kaut kāds abrīdais, nu tur agrīnais pirms cilvēka stāvoklī, teiksim, ja ir tā kā nobīšanās jā. Moments, nav tā baļu avota, izrādās fake trauksme. Nu zin kā bērni, ja tur kaut kā, hubrā, hii, vai nu kas ir smieklīgi, nu kāds, viss iet kaut kāds paklūp, nu tajā primitīvā līmenī tas ir smieklīgi, ja, bet vislabākie komiķi smējās, nu tā kā un izspēlē nevis uz citiem, ja, bet tā kā uz sevi, izstādot sevi, tā kā padarot sevi par to apsmieklu objektu, viņi iegūst arī, nu tās, kā saka, grožas vai arī to vadību par. Nu, tad labs piemērs ir, teiksim, Dexters Gordons, ja tu skaties filmu Round About Midnight, kas ir nav par viņu filmu, bet viņš spēlē šajā filmā, tur ļoti daudz iekšēju humoru par sevi. Tāda iekšēja tāda spēja apskatīties sevi nevis kā lielo mākslinieku, bet vienkārši uz personu kā cilvēku. Un cilvēks sev ir tad cilvēks, tad viņš ir īsts. Jā. Ko es daru ārpus tā, kā brīvajā laikā no skolotāja. No skolotāja tiešām es izbaudu, zini, priekš manīm tā skolotāja lieta džeza nodaļā Liepājā. Zini, man ir tik daudz kolosālu skolnieku, kas man dod tādu enerģiju, kad man nav laika izdomāt, ka tā ir tāda rutīna. Es ļoti uzmanīgi gatavojos katru reizi viņiem gan dodu. Dod, gan ņem, ja, tā jā, ir tā. Tas ir tas, kas ir arī tā iela. Un tā ir tā džeza iela. Jo, kas nav armija, kas nav armijas orķestrs. Nē, tu tieši sastopies ar kaut kādu tādu, nu, protams, ka tev gribas iemācīt, bet tu sastopies arī ļoti daudz sirdi, ja. Un ir, var redzēt, kā evolucionēja mūzika, kā cilvēki mainās dēļ mūzikas. Dēļ tā, ka viņiem ir praktizēšanas disciplīna, ja, ka cilvēki iemācās būt konkrēti, sabalansēti, saprast savu instrumentu, sajust, komponēt uz viņu, rakstīt mūziku, nevis tikai emocijās dzīvot. Tas ir vairāk nekā tikai spēlēšana, tas ir jā, kaut kāda disciplīna un dzīves. Tas ir daudz veids, vairāk. Ja? Tā ir džez joga. Kā mans skolotājs Džerī Bergonzī teica, viņš teica, mēs nodarbojamies ar džez jogu. Mēs elpojam, mums ir disciplīna. Mēs... Pūtējam, tas ir vēl vairāk tā elpa, tas ir vispār kā, nu... Jā. Kā atšķirās darbs ar audzēkņiem no tās enerģijas apmaiņas, ko dabū konceptos? Nu, labi, varbūt ne milzīgās stadionos, tad tas ir cita. Nē, kurā situācijā man ir viena enerģijas padevē, to es tev, man daudz ir jautājuši par to īsti. Nav lielākas enerģijas padevis 50 000 cilvēku priekšā vai 5. Ja es esmu savā gara stāvoklī, visi kārtībā. Un tas ir vienmēr daudz. Pedagoģijas darbs ir daudz granulārāks. Un tur kaut kā enerģija, divu veidu enerģija. Viens, ka tu dzirdi un jūti ar sirdi, ka tev klausās. Un ņem, pieņem informāciju. Un otrs ir, ka tu redzi, ka tavs skolnieks jau dara pats. Mans mērķis ir radīt audzēkņus, kuri bez manas klātbūtnes pastāvīgi dzīvo, pastāvīgi formējās. Pastāvīgi. Sagatavot karējumus, kur dodās katru savā virzienā. Man nevajag viņiem būt klāt. Es negribu būt klāt, auklēt. Es gribu, lai viņi ir. Tās ir es esmu dzirdējis, ka cilvēki var sasniegt vairākās bagātības, tur slavenību, tur izgudrojumus, vai pat, nu, lai tur centrālā laukumā noliek pieminekli, bet tā kā visjaudīgākais esot tā kā sagatavot duci vai divus dučus. Jaudību, dažādu, kur aizies pēc tam katru savā virzienā, bet, nu, jauno. Lai tā ir. Jā. Ko vēl es daru? Tikko ierakstīju, nu jau ko tikko. Varētu teikt, ka šobrīd apkopojam informāciju no ieraksta, kas bija Reformāta baznīcā ar Jersika Records, kas vēlams iznāks nākamgad. Tā būs vinila plate ar man jauno elektroniskās un improvizācijas mūzikas, modulāro sintezatoru un improvizācijas mūzikas, kur es arī spēlēju preparēts klavieres, Rhodes piano, Ericssons un dažādas modulāros sintezatorus, saksofonu, flautu un indiešu bansuri. Lūk, iznāks vinila plate. Tenka. Skaņas geometrija, jeb geometry of sound. Jā, tas ir viens notikums. Otrs notikums blakus pedagoģijai. Mēs pirms 2,5 gadiem uzsākām Latvijā Rīga Vincip saksofonu, kuri topa Latvijā, Rīgā ražotne. Kopā ar Bernto Šili, kas ir vācietis, kurš dzīvo Latvijā.
šobrīd mēs turpinām šo ideju, mēs neesam padevušies. Un ļoti tuvākajā laikā es ceru, ka būs jauni izstrādājumi, kurus mēs prezentēsim. Jā. Prieks dzirdēt. Džeza klubs. Nu, viss notiek. Faktiski koncerts pēc koncerta okay, šobrīd. Mums jau skatītājiem nav jāstāst. Viņi jau zin, kā iegūvējiet un ja būs stands, uziesiet. Jā. Paldies tev, Denis, par sarunu. Paldies. Paldies par tavu enerģiju. Paldies skatītājiem par uzmanību. Uz tikšanos citreiz. Paldies.